Re, viss ēters ir te! Banku analītiķi prognozē, ka turpmākajos mēnešos gaidāms inflācijas kāpums un vasaras sākumā inflācija varētu pietuvoties 15%. Tāpat nav izslēgta arī ekonomikas recesija jeb ekonomiskā lejupslīde. Par ekonomikas prognozēm šorīt saruna ar Luminor ekonomistu Pēteru Strautiņu. Labrīt. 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 Un jāteic, ka Krievijas iebrukums Ukrainā rada un visticamāk radīs aizvien jaunus izaicinājumus Latvijas ekonomikai. Tur noteikti jāpiemina arī sankcijas, kas ir vērstas pret agresoru valsti, jo sankcijas, protams, darbojas abos virzienos. Cik jūtamu ietekmi tas viss šobrīd ir atstājis uz Latvijas ekonomiku? Ietekme ir jūtama. Teiksim tā, tā nav tāda, ko, ja mēs neskaitām vēl lielāku cenu kāpumu, ko izjust lielākā daļa cilvēku, tad viens no acīm redzamākajiem rezultātiem ir tāds, ka tie uzņēmumi, kuri līdz šiem eksportē uz Krieviju, arī uz Baltkrieviju, un arī uz Ukrainu, tur savukārt kardēļ problēmas. Viņiem, protams, šīs biznesa strauji sarūk vai pat apstājas. Jā, ir atsevišķi uzņēmumi farmācijā, mašīnu būvē, metāla apstrādē, kas no tā cieš. Droši vien, ka cietīs arī Latvijas dzelzceļš, bet nu, tagad tas ir valsts uzņēmums, tur pieņemt, ka valsts to triecienu kaut kādā veidā amortizēs. Tā tad ir cilvēki, kuriem ir apdraudēti viņu ienākumi. Visi mēs vairāk vai mazāk jau izjūtam inflācijas pieaugumu, kas jau tā bija liels, kas jebkurā gadījumā varēja aiziet 20% skaitļos, bet tagad tā kā, jā, ir sācies karš, sankcijas, ar to saistītais izēvielu cenu kāpums, tad inflācija vēl pastiprinās, martā tātad 11,5%, kas ir... Tur vairāk nekā divas reizes, vairāk nekā jebkas, ko mēs bijām piedzīvojuši laikā kopš 2007-2008. Gada, kad bija ekonomikas pārkaršana. Jūs pieminējāt jau šos divus šos virzienus. Eksports arī inflācijas kāpums varbūt nedaudz plašāk, piemēram, par eksportu. Vai jūs tomēr redzat, ka būs tāda iespējama dziļa krīze? Nē, eksporta nozareis nebūs dziļa krīze, jo tā ietekme ir lokāli ļoti smaga. Atsevišķos uzņēmumos, bet kopumā Latvijas ekonomikai Krievijas eksports, ja mēs atskaitām ārā reeksportu, kuram nav tik liels devums, tad no Latvijā ražotajām precēm tie bija varbūt kaut kādi 5%, kas gāja uz Krieviju, un vēl 1-2% Baltkrieviju un arī Ukrainu. Pakalpojumos Krievijas loma vēsturiski bijusi daudz, daudz lielāka. Tranzīts, arī viena no pirmajām valstīm turismu pakalpojumu eksportā, savulaik arī finanšu pakalpojumu, bet tas viss jau citu iemeslu dēļ bija stipri sašaurinājies vai vispār apstājies. Tātad finanses vispirms, tad pandēmijas dēļ turismas un tranzīts bija stipri saruts. Tagad, jā, iespējams, kad drīz neizbēgam, tas vēl ļoti, ļoti ievērojami saruks, ja ne pilnībā apstāsies. Jā, jo Krievijas kuģu ostās nevar iebraukt Eiropas Savienības, arī kravu pārvadājumu nenoteikti. Tā kā, nu, tur tā ietekme būs krietni, krietni jūtamāk. Jā, kā vispār tur var prognozēt to tālāko arī eksporta attīstību? Jūs domājat tieši tranzītā? Jā, arī. Es domāju, ka tranzītā tur īsta risinājuma nav. Geogrāfija tāda, kāda tā ir. Vienkārši ir cilvēkiem, kas līdz šim strādāja. Un vēl joprojām strādā Latvijas dzelzceļā. Atsevišķos ostu termināļos, ne jau visos, bet dažos, kas ir pakļauti lielākam riskam. Nu, tad jā, jāstās, kur viņi dzīvo, tās ir pārsvarā lielākās pilsētas, Rīga, Ventspils, Daugavpils, Rēzekne, tur ir daudz dzelzceļa darbinieku. Nu, tad šajās pilsētās cits nozars, rūpniecība, citi pakalpojumi, tur noteikti ir iespējas. Bet citādi preču eksportētāji, protams, jā, atsevišķiem uzņēmumiem ir lielas grūtības. Nu, ko lai dar, nu, būs kāda laika apgrozījuma kritums, varbūt kāds uzņēmums arī aizvērsies. Bet ko jāmeklē citi tirgi, ko citi darīsi. Vēl par inflāciju runājot, kā jūs teiktu, kas ir tie scenāriji, kam ir jāizpildās, lai viņi apstātos? Un cik ilgi, teiksim, vēl tas, nu, tas kāpums var turpināties? Pats galvenais, protams, ir izēvielu cenas. Latvijā inflācija mēdz būt stipri svārstīga. Interesanti, ka aizvadītajos 10 gados bija 4 gadi, kad inflācijas praktiski nebija. Tā bija 0,2%, praktiski 0. Tajā brīdī, tie bija brīži, kad izēvielu cenas kritās. Piemēram, 14. Gada naftas cenu lielais kritums.
radīt tādu cenu stabilitātes pat īslaicīgas deflācijas periodu Latvijā. Jā, tad izēlvielu cenas aug, un pēc tam, kad viņš ir pieaugušas, kaut kad viņas vienmēr krīt. Vienmēr. Tur normālais izēvielu cikls, cena nokrīt, teiksim, uzņēmumu investē mazāk, pēc tam cena pieaug, investē vairāk, un pēc tam atkal cena nokrīt. Tas ir neizbēgami. Jau šobrīd viņas neiet, tā teikt, viss vienā virzienā. Naftas cena tikko atkal nokritās zem $100 par barelu, tur bija kaut kāds 120-130 viena brīdi. Tas, tā kā tiešām tas nav vienos vārtos pilnīgi, bet jā, ir skaidrs, ka nafta, tās produkti, gāze, kvieši, piena pulveri, kas tālāk ietekmē svaigos piena produktus, ka tas viss šobrīd ir krietni dārgāks nekā bija pirms gada, pirms diviem. Un tā ietekme uz mūsu patēriņa cenu indeksu, uz to, cik mēs maksājam veiklos, viņi vēl pilnībā nav izpaudusies. Tāpēc, jā, izēvielu cenas kādu pusotru mēnesi apmēram, nu kā kuras varētu būt stabilizējušās, bet jā, inflācija tā, par ko ziņo statistikas pārvalde, tā vēl var pieaugt. Nu, skaidrs, ka tādā inflācijas stāstā vienmēr svarīgi ir, vai proporcionāli tam līdzi auga arī atalgojums, ja? Jo skaidrs, ja cilvēkiem tikpat ātri augtu algas, tad nu, neviens nevarētu čikties, viss tik dārgs. Kā Latvijā ar to ir? Jo skaidrs, ka droši vien ir kaut kādi gadi, kad varbūt inflācija kāp straujāk, algas nekāp, un tad atkal pretēji algas tiek palielinātas, nav tik liela inflācija. Kā mēs kopumā varam teikt, nezinu, sabiedrība kļūst turīgāka, masturīgāka, cik ļoti tas iet paralēli viens otram? Jā, runājot par pirktspējas izmaiņām, šīs gads būs īpaši tādā sliktā nozīmē. Iepriekš bija 10 gadi, kad katru gadu bez izņēmuma algas aug straujāk nekā cenas. Un kopumā šajā periodā tad mēs skatāmies no iepriekšējās 10 gadu sākuma globālās finanšu krīzes mūsu dišķibeles beigām, tad algas ir divkāršojušās un cenas nu, būs kaut kādu 25-30% tagad, vai drusku vairāk. Nu, respektīvi, kopumā reālās pirktspējas kāpums pa kaut kādām aptuveni divām trešdaļām. Tur, protams, visādas mērīšanas kļūdas, ēna ekonomika un tam līdzīgi. Jā, šis gads būs pirmais, kad pēc ilgāka laika, kad reālās algas samazināsies Latvijas bankā vērtē, tātad cenas 9,5%, algas 7,5%, tātad pirktspējas kritums vidēji apmēram par 2%. Nu, protams, ir ļoti atšķirīgi rezultāti, dažādiem cilvēkiem atšķirīgi mainās atalgojums, un dažādiem cilvēkiem ir ļoti atšķirīgs patēriņa grosis. Ir brīži, kad pirmās nepieciešamības preču cenas pat krīt, kamēr kopumā aug. Nu, šobrīd, diemžēl, ir otrādi. Transports, pārtika, mājokļu uzturēšana, tas viss sadārdzinās straujāk. Tad idejiski, principā, mums jau ir jāpieņem fakts, ka vienkārši jāmācās jau dzīvot taupīgāk, tērēt mazāk, nezinu, netērēt neliederīgām lietām, lai vieglāk pārdzīvot šogad. Nu, droši vien, ka neliederīgām lietām nekad nav vajag tērēt. Bet jā nu, skaidrs, ka lielai daļai cilvēku šis ir ekonomiski stipri nepatīkams gads. To viņi laikam jau tā kā būs pamanījuši, jā, ka varbūt kaut kam citam nāksies tērēt mazāk. Nu, ko lai dar, jā. Tas kaut kad beigsies, droši vien tas atkal kaut kad pavērcīsies pretējā virzienā, bet šobrīd ir sarežģīta situācija un tā vēl kaut kādā ziņā kļūst sarežģīta. Sarežģītākā iepriekšējā, ja tajā apkursa sezonā, kas šobrīd iet uz beigām, bija skaļas vaimanas, ka viss kļūst strauji dārgāks. Nē, nu, šis tur bija cilvēki, kuriem tiešām ļoti radikāli sadādzinājās rēķini, pirms valsts uzlika cenu griestus. Bet lielākā daļa cilvēku Latvijā vai nu kurina mājas ar krāsnes ar malku, vai dzīvo rajonos, ko apsilda šķeldu. Un koksne vēl tad, kad slēdz līgums par šo sezonu, viņi bija ļoti lēti. Tagad nav vairs tāda iedziena kā lēta koksne vispār. Šķelda maksā vairāk nekā divas reizes vairāk nekā bija pagājušajā vasarā. Līdz ar to nākamajā apkursa sezonā, diemžēl, tās nepatikšanas var būt vēl daudz, daudz lielākas. Un tad nu, atkal vai nu, kaut kāda dārga valsts programma, kas uzliek cenu griestus un subsidē, vai atbalsts cilvēkiem, bet nu, droši vien, ka visu to nevarēs kompensēt. Tā kā jā, lielākais nākotnes risks, ko es redzu nākamā apkursa sezonā. Un, protams, ka gāze būs dārga. Nu, par to arī nekāda ilūzija nevarētu būt. Tā kā viss būs dārgs. Gāze, šķelda, malka, granulas. Un, jā, nu, nebūs